Šobrīd kā prezidentūra organizējam pasākumu Eiropas Savienības valstu speciālistiem par kiberdrošību kopā ar Eiropas kiberdrošības aģentūru. Un principā šī semināra ietvaros tiks runāts par to, kādā veidā Eiropas līmenī vislabāk risināt šo te kiberdrošības, kiberaizsardzības jautājumu, gan varbūt stratēģiskā līmenī, gan arī tīri praktiski, kādi ir tie mehānismi. Nu, mums principā ir laba sadarbība pamatā ar Baltijas valstīm un ar Ziemeļvalstīm šajā jomā, un šobrīd prezidentūras laikā mēs strauji izplatām šo te savu sadarbības tīklu. Mēs tagad bija atsevišķi seminārs ar Vāciju, ko mēs organizējām Berlīnē kā prezidentūra, Nīderlande, Lielbritānija ir tās valstis, kurās, manuprāt, mums ir tā aktīvākā sadarbība. Un kāpēc tas ir svarīgi? Piemēram, ja kāda no šīm valstīm ierauga jaunu veidu uzbrukumu, un tur veseli virkni tehniskie parametri, viņi var šo informāciju izplatīt, un mēs varam uzreiz savā sistēmā skatīties, vai mums kaut kādas no šīm pazīmēm ir bijušas, un tā daudz ātrāk atrast šos te vīrusus vai problēmas, nekā katram pašam individuāli uz to skatoties. Un arī Eiropas līmenī mēs tagad maksimāli strādājam, lai šie mehānismi tiktu izveidot un strādāt, un ne tikai tā divpusēji vai 3-4 valstis kopā, bet visā Eiropas Savienībā. Pamatā mēs visi saprotam, ka nākotne ir digitāla gan ekonomiski, gan sabiedrība, un šis izpausums, kas ir šobrīd, ir tikai tādi iedīgļi tam, kas būs pēc 10-15 gadiem. Un jo vairāk mēs šajā vidē uz šo vidi paļaujamies, jo lielāk riski, ka mums šajā vidē uzbrūk, atņemot to, kas ir principā kļūst par ikdienas sastāvdaļu. Ja mēs paskatāmies 5-10 gadu tālā nākotnē, kaut vai uz modernām automašīnām, kur principā, es domāju, šajā laika periodā būs jau pašvadāmas, tad iedomājieties, un viņš balstās uz datoru, tas balstās uz saziņu ar veselu virkni ārējiem sensoriem un tā tālāk, kas notiek, ja uzlauz mašīnu un kāds pēkšņi jūs ieved grāvī. Ja? Nu, tas tāds acīm redzams risku teiksim, ilustrācija. Šobrīd viņas arī pietiekami lielas, bet tas tikai parāda, cik nozīmīga būs šī te spēja padarīt šo vidi, turēt šo vidi drošu un aizsargāties no šādu veidu draudiem. Protams, tā ir konstanta cīņa, un viss jautājums ir tajā, cik vērtīgs ir mērķis, un cik daudz otra pusi gatava veltīt resursus, lai uzbruktu šim mērķim, lai uzlaustu un darītu ļaunu šī mērķa tai vietnei jeb informācijai. Un, protams, pilnīgi 100% drošības vismaz šobrīd noteikti nav. Mērķi pietiekami plaši, tāpat kā visur pasaulē, lielākā daļa uzbrukumi ir, teiksim, komerciāla rakstura ar mērķi noziedzīgi iegūt kaut kādu peļņu. Tā ir visplašākā un visizplatītākā uzbrukuma forma, to arī, es domāju, daļa iedzīvotāji ir sastapušies. Otra veida uzbrukumi ir saistīti jau ar, teiksim, kaut kādas vietnes darbības traucēšanu. Šie ir retāki, bet ir gana arī izplatīti no ministrijām. Mēs esam pēdējā laikā vairākās valsts līmeņa sistēmās ir bijuši šādi uzbrukumi, bet pārsvarā viņi bijuši nesekmīgi. Un pēdējais tāds lielais sektors ir spiegošana. Viņa ir gan rūpnieciska, arī pie mums, gan arī valsts līmeņa spiegošana, kur mēģina infiltrēt valsts datu sistēmās vai arī privātās datu sistēmās programmas, kas dod pieeju sensitīvai informācijai. Un šī ir tā trešais tāds lielais bloks, kas pie mums ir.